Sveiki! Šodien mēģināšu uztaisīt boršču. Tā, kas ir, ko mums ir? Kāposts, sīpols. Neko tomātu pastu esmu sagatavojis. Redz, kur mums ir nedaudz gaļa, bietītes, burkāniņš un kartupeles. Mēģināsim to visu savā sagriezt, tad skatīsimies, kas būs tālāk. Jā, un tas viss tiks vārīts multvārāmajā katlā, tāpēc visus indriģentus mēs saliksim šeit. Mēģināsim visu sagriezt. Nekur nevajag sarežģīt. Ja tāda bija vēlēšanās, sagriezt smalkāk, var sagriezt smalkāk. Bet, ņemot vērā, ka būs kāposts, neviens neko nepamanīs. Tā, tad nevar būt. Jā, varētu sagriezt un ieliekam. Un tieši tādā pašā veidā arī bietīti. To parādīšu. Labi. Protams, griešanas stils katram var būt savādāks. Es sagriešu čēlītēs. Tad mēs ņemam un sagriešam šādā veidā. Esam šādi. Par daudzumu proporcijām šitai nav jāuztraucās. Kulinārija nav tā vieta, kur mums baigi jāievēro visas baigās smalkās proporcijas. Varēja atkal grāpīt iekšā. Tāds pats liktais. Mums gaida arī burkānu. Arī sagriežam smalki. Nu, principā vajadzētu būt tā, lai burkāns šķēlīti mums varētu ieiet karotē, tad, kad mēs viņu būsim uzvārījuši. Nu, re, šādi mums viņas sanāca salmiņus. Tagad paņemam šos salmiņus. Nu, re, tāds pats liktēts mums gaida arī kartupēs. Nevajag neko sarežģīt. Ļoti viss ir vienkārši. Galvenais jau mūsu katliņā iekšā. Nu, ne, tā var viņu sagriezt. Metam iekšā grāpītī. Nu, ne, mēģināsim sagriezt tieši tādā pašā veidā kāpostu. Pastīsimies, kā šitas kāposts griežas. Lāt, es parādīšu. Lai tā ideja būtu skaidra. Tieši tādā pašā vietā grāpīja iekšā. Labi, prosim tālāk. Te mums ir tomāta pasta. Jā, nevajag daudz pārforsēt, bet pa daudz nebūs īstenībā. Tā ka mēs mierīgi varam ielikt viena, divas, trīs vai pusi burciņu. Pārējo, protams, nu kur tam mēs izmantosim pārējo?
Pārējo mēs vienkārši ņemsim, ieliksim burciņā un ieliksim saldētavā. Tā, kas vēl būtu labi, ja mēs pieliksim, o, te mums ir galda etiķis. Ar šito lietu gan nevajadzētu pārforsēt, viņu virs principā varētu neizmantot, bet ņemsim vienu karoti. Nu, labi, es pieliku divas, pa daudz. Tāks. Tad ieliekam nedaudz piparus. Varētu kaut kādu šķipsniņu sāls. Tāks, man ir skatoties. Nu, man šoreiz laikam būs šitik. Arī nevajag pārforsēt. Nu, un tagad tikai jāpieliek ūdens. Tāks, mēģināsim pieliet ūdeni. Nu, viss pietiksies. Nu, re, mums viņš viss nosedzās. Nu, labi, viss vēl. Laik daudz sanāks, bet nu nav nekas. Nu, re. Ar to pilnīgi pietiek. Nu, lūk, viss ir ielikt multivārāmajā katlā. Un tagad mums uzdevums ir labi vāku taisumiet. Uztelēt tā, lai... Tā, kas mēģināsim atrast, kur mums te ir. Izvēlamies režīmu zupa. Rekur mums jau stunda ir. Tātad spiežam start. Vairāk nemaz nevajag stunda, pilnīgi pietiek. Ok, mēģinam, paskatīsimies, kas sanāks. Gaidām. Tātad turpinām. Paskatīsimies, kas mums tur beidzot sanācis. Opaņki. Tā tas ir, te rekur baigi noteikti, tas nav dikti labi. Nu, lūk. O, ļoti smuki smaržo. Tā, kstot pagaršosim, kas mums tur būs sanācis. Ļoti labi. Tātad pieliekam krējumu un varam ēst. Zupiņu uzsildīt mikroviņu krāsnī, pielikt krējumus un tālāk viņi izskatās. Garšīgi. Mmm!